cilpu cīņas. Cilpu cīņas ir atpakaļ, ir sestdiena 1. aprīlis un šis nav joks, cilpu cīņas tiešām turpinās. Šodien ir 2. ceturtdaļa fināls. Un kā jau katru nedēļu, es neesmu viens šonedēļ. Žūrijā ir pirmkārt Latgales, es tā drīkst teikt, Latgales repa karaliene, kas arī nesen ir izdevusi brīnišķīgu dziesmu, kur tev arī jānoskatās obligāti, ir mūzikas videoklips. Tā ir Ūga. Paldies, ka tu atnāci. Kā tu jūties šodien? Labs vakars, es jūtos brīnišķīgi šajā studijā. Tas ir superīgi. Es esmu gatava visam. Tas ir tieši tas, ko vajag. Un cilvēks, kas tikko ierunājās, ir 371 tētis, veidotājs, uzraugs, pilnīgi viss. Tas ir Bruno Reiskorns, kas arī šonadēļ mums ir žūrijā. Čau, Bruno. Čau visiem klausītājiem un arī pēc tam YouTube skatītājiem. Čau. Tieši tā. Kā jūs jūtaties, vai jūs esat gatavi šim atbildīgiem uzdevumam? Jā, pilnībā. Es jau skatījos pirms tam, es skatījos iepriekšējās epizodes, tā kā es kaut ko laikam saprotu. Kas notiks, es esmu gatavs emocionāli. Es nezinu, kas būs, es nezinu, kas mūs sagaida, bet es gaidu spēcīgu tādu gaļu, tādu riktīgu, tādu kā mēs steiku. Mēs gaidām battle'u. Jā, tomēr, kurš tomēr. Metas, jā, beat ziņā. Ne, ļoti labi, mums ir cilvēks, kas zina, ko gaidīt, un cilvēks, kas nezina, ko gaidīt, tas, man liekas, ir ideāls savienojums. Jā, šonedēļ ir 2. ceturtdaļa fināls, un ceturtdaļa fināla kārtība ir nedaudz citādāka kā 8. finālā. Mēs nevērtēsim skalā no 1 līdz 10, mēs klausīsimies divus beatmakers, kas cīnās viens pret otru, viņam katram ir divi sampli, līdz ar to būs divi raundi. Un mums vienkārši ir pēc abiem raundiem jāizlem, kuru mēs sūtam tālāk uz pusfinālu. Pirmais raunds. Pirmais samples, kas mums ir pirmajā raundā, ir... Tā ir Nora Bumbiera. Nori! Pirmajā duelī mums ir Sangwan un Out of Stock. Tad sāksim mēs ar Sangwan un pēc tam Out of Stock sample flipu. Aiziet, klausāmies sample. Pirmais Noras Bumbieras samples. Varbūt ir kaut kāds pirmās sajūtas izdzirdot šo pozitīvs, negatīvs. Man patika dziļums bočka tā saucamā, kas nebija ļoti viegla. Un tur jūt, ka aiziet dziļumā tas beats nedaudz. Sits stipri, jā. Jā. Ir bišķiņa gaļa, jā. Ko es teicu, ka iemāc pa galdu. Tu gaidīji un dabūji. Jā, man pēc mūdiņa arī patika, bet man liekas bišķi pa BPMs. Es nezinu, es sagaidu no šitām tecīņām vai ne, kā tu teici, gaļu. Un kaut ko varbūt tās ātrāk man prasās, viņš tās bišķiņ palāns. Un tas brīč, man liekas, tāds arī ilgs bija pietiekami. Ļoti ilgs. Man viņš nosita, es tie kā kačā, un pēkšņi tas brīč, un viņš tu... Es gaidīju, ka kaut kas mainīsies, varbūt bungās vismaz kaut kas, bet baigi. Man arī prasījās varbūt nedaudz vairāk to pašu samplu dzirdēt. Tos vokālus varēja dzirdēt apakšā, bet viņi ļoti, ļoti paslēpti kaut kur vispār apakšā. Knapiņas varēja sadzirdēt tādā ziņā. Nu, nebija man gaļas. Tev bija gaļa? Ne, līdz galam. Kaut kas, bet nu, varētu vēl. Pēc mūdes. Man nedaudz likās, ka tās augšas, tās pārējās vokāli, bišķiņi varbūt pat daudz bija. Mm-hmm. Jo
tā kā tas bočka tā iet un atsevišķi pa virsu un liekas, ka pa daudz. Nedaudz. Mm-hmm. Nedaudz mm-hmm. pa daudz. Nedaudz pa daudz, kas pa daudz tas paskārdi. Tā ir. Ok, klausīsimies out of stock sample un tad jau man liekas, tā sanāk būs... ir atbilde, vai ne? Atbilde, nu jā. Jā, okay. Jā, tā ir atbilde. Es nemācēšu tā kā tu to dari, bet ja klausīsimies out of stock sample flip Norei Bumbierei. Tu man dzīvību dosi. Tētini vēl nav par mālu. Sietēšu ilgi. Tētini vēl nav par mālu. Sietēšu poši. Tētini vēl nav par mālu. Sietēšu es tevi sam. Tētini vēl nav par mālu. Tētini vēl nav par mālu. Sietēšu ilgi. Daudz īsāks, daudz īsāks, bet es neteiktu, ka vājāks personīgi. Man patīk, kā loops ir integrāts iekšā, vai ne? Nu, samples tieši, kā ir integrāts iekšā, man liekas, tas ir atšķirībā no pirmā, vai ne? Tas bija daudz labāk izdarīts. Un tie sačupots tas vokāls, vai ne, bišķiņi bija? Jā, viņš ir, man patīk, ka viņš arī nedaudz paspēlējās. Mhm. Tur palika tas viss pamats. Viņš kaut kā to garšiņu arī savējo piedeva. Jā, te nemaisījās tā, kā es teicu, pat daudz. Liekas, nu tā, normāli. Un man patika tās, kā nosaukt to skaņu, flāberis, tā gāja tur pa virs tā skaņa. Es pat nezinu, kā nosaukt. Bet nu, tas tā ievalk iekšā bija tā. Jā. Tāds funky. Jā. Varbūt apakšas tur visas zemās frekvences ir. Varbūt prasījās kaut kādas vidēji augstās frekvences, kaut kas tāds, kas bišķiņ papildinātu viņu. Man personīgi, man likās nedaudz pa tukšu. Tieši iepriekšējais tu saki nedaudz pa daudz, man šis nedaudz pa maz. Tomēr prasījās kaut kādi elementi, lai tas beats liekas tāds nedaudz pilnāks. Man likās, ka būs tāds old school funky, kā tu teici, skanējums ļoti, ļoti daļi būtu nācis. Un tad es dirdu to jauno vaibu, bet nav slikti. bet jūtu tādu funky, jā, kā tu teici jā, vienīgais, bačka ir jaunākā. Jā. Flaberīs. Otrais rauns. Otrajā raundā mums ir cits samples. Šoreiz... nedaudz tā jaunāks kaut kādā ziņā. Meitenes Rīgā, jā, ir ļoti skaistas. Meitenes Rīga, Aeropa. Aiziet, klausamies sākumā Sanguan un pēc tam Out of Stock. Kā tad viņi pārveidoja šo te sample? Nedaudz bija sajūta, ka esmu kaut kādā kosmosā. Man bija tāds atmosfēras, kas tāds patīk. Man patīk vienīgais. Vienīgais man prasījās, ka tas beats nedaudz vairāk izaug. Pa lielam sākums, kā viņš sākās, kā viņš iedrupojās. Tā viņš arī turpinājās un nekādi jauni elementi vai kaut kas tāds izņemot vokālu. Jā, kaut kāds progresijas. Jā, prasījās nedaudz vairāk kaut kāda izaugsme, attīstība. Man ir jautājums, kurš skaitītu uz šī bīta?
Ja viņš ir tik jauks, tik tīrs un vēl balss tā ir nopičota, tik, tu nevēlies? Augsti toņi. Man atgādina tetri skaņas, nē, man parasti ir dziļums, man ir, man vajag gaļu, veči, vajag gaļu, tā nav gaļa, trūkst. Nē. Gaļa. Tas ir pelmenīši tādi, pavārījās, nē. Man arī riktīgi iedzēlās ausīs, kad parādījās pirmais vokāli kaut kas, jā, man liekas, jā. Kijā nebija pareizi ieliks. Nu, ko, dīvaini viņš ieķērcās. Jā, tas saprotas. Tas man iesit pauzes pēc tam, kā tur viss bija kārtībā. Bet arī, nu, tāds mūdīgs. Palāns arī, bungas arī, nu, nekas tāds baigi interesants, es negribu būt ļoti žauski. Tev ir jābūt kritiskam, šis tomēr ir ceturdaļfināls. Jā, bet atkal, nu, ja tie ir beat battle, tad visticamāk es gribu, jā, nu, to smēri, to jā, gaļu tā. Un vispārējā šeit es atkal kaut kā, nu, kaut kā. Un arī man, salīdzinot ar viņu pirmo sample, viņu ļoti, nu, pirmo bītu, mm-hmm. viņiem tā emocija ir vienādi, sajūta pilnīgi vienāda. Nekas cits tur nav. Tāpēc, man liekas, arī viņš, tas bīts likās tāds vienmuļš, jo tas bija ļoti līdzīgs pirmajam kaut kādā ziņā. Nu, pirmais man likās, viņš nedaudz kā čē bija grūvs, bet šitais, nu, man nebija grūva, man jā. Vispār, nu, tāds vieglais, jā, tu vari fonā uzlikt, tas ir radio hits, varētu būt, vai ne? Saulainām vasaras dienām, meitenēm Rīgā, patiktu noteikti, bet tā, kad kačā riktīgi grūvs uz deju grīdas kaut kādā tusiņā. Nav. Man liekas, tas ir ļoti svarīgi, ja bīts tas grūvs ir, nu viņš uzreiz kačā. Tīpaši bīt betlā, kur tev nav nekādas rindas pa virs, tev ir tikai un vienīgi bīts. Ļoti tomēr. Piekrītu Ūgai. Es arī nevaru nepiekrist. Tad klausamies Out of Stock, un tad jau būs jāizlem, kurš no šiem abiem dodas tālāk. Šeit bija gaļa? Nu, ir trips uz gaļas pusi. Ir, jā. Šeit tās gaļa, tā kā gaļa varētu būt maltā, kura maļās vecos laiku tajā malamajā mašīnā. Bet, nu, līdz galam steiks nav noteikti. Bet, nu, šeit mēs redzam, ka šeit jau ir trips iekšā bītā un kaut kas notiek. Mm-hmm. Ja tur bija tāds fonā, kā es teicu, bet šeit, nu, es jau neesmu baigā vērtētā jauno stilu, jā, bet tu uzreiz jūt, vai ne? Kad ir kaut kāds drops, vai? Drops, jā. Yeah. Ir drops. Man šis patika vairāk nekā pirmais, tieši otrajā raundā. Patika, kā attīstās tas beats. Jā. Un patika, ka viņš bija sadalīts arī pa tā, nu, uz divām daļām, var sanākt tā. Un otrajā daļā, kad tur tās perkusijas pienāca klāt, vai ne, kaut kādas papildus skaņiņas un vispārējais, tas, man liekas, bija interesanti. Un pirmais arī, man liekas, tas eita veids, vai ne, tur bija apakšā diezgan tāds... Man patika, kā viņš skan tas ir. Es labprāt sūtītu tālāk no savas puses Out of Stock, kas ir nu, otrais mēs visi mēs jau sakam jau, jā? Jā, ir divi raundi, tikai šis ir ātri. Bet ziniet, kā ir, šeit jau ir arī gaumes jā, ļoti, tas, jo viņi ir tik ļoti atšķirīgi, kā jau es teicu, viens ir tāds saulainai dienai, otrs jau ir nedaudz, nu, apmākušai, lietainai dienai, izbraukšanai, tripošanai, un tāpēc arī tas uzdevums arī ir tāds, ka nedaudz arī tā gaumas lieta arī ir, tā kā ir, bet tev vienkārši jāsaka, kurš tev vairāk patīk? Tev nav jāstāst, kurš ir tehniskāks, kurš ir labāks, kurš vienkārši tev vairāk piesaist? Jā, es varu teikt, ka man labāk piesaistīja gan
vokāla šo samplu ievietošana, gan bungu izvēle, gan arī sakārtošana, tā viss slāņu celiņu sakārtošana. Jā. Kā bija? Out of stock. Out of stock, jo tur tas darbs vienkārši tāds kārtīgāks un, protams, man patīk masīvākie būt. Mm-hmm. Tāpēc arī nu, tur ir tas vibes arī. Jā. Bet es saku, tur man likās kārtīgāks sakārtots un viss salikts, tad es atdodu savu pacelto roku vai punktus. Atdot savu balsi. Es šoreiz pēc sava klausījuma varu teikt, ka mana izvēle ir izdarīta. Tātad out of stock jau teikt tālāk, bet Bruno, par ko tu būtu vērtējis? Es arī būtu par autos, ka tas tak. Out of stock. Out of stock. Beidzās prece. Out of stock. Es domāju, auto kaut kas. Nē. Šautauts tos steidžinājumus, tu visi zinās. Out of stock. Yes, let's go. Man ļoti patīk. Man patīk arī, ja mēs skatāmies uz to, kādā veidā tas samples tiek integrēts iekšā. Radoši, vai ne? Arī uz to es skatos, tāpēc, ka es tev baigi neesmu skaņas inženieris, vai ne, kurš tev frekvencēs visu varēs pateikt un dzirdēs, bet tieši cik radoši viņš ir integrēts, kāds ir mūts un vispārējais, tad jā, šajā battlā uzvar out of stock. Out of stock, mēs tevi apsveicam, tu esi trešais pusfinālists, jā. Šodien arī vēlāk uzzināsim, kurš ir pēdējais pusfināls un kurš, diemžēl, paliek bešā. Cilpu cīņas. Un tagad noskaidrosim, kurš no Eikāg un JJ Lush dosies ar viņu tālāk uz pusfinālu un kurš paliks bešā. Mūsu pirmais samples pirmajā raundā ir ļoti, ļoti tā speciāli izvēlēts. Es negribu zināt, bet auga rožiņa, ne? Es uzreiz varu pateikt, ka tur izklausās, ka tur dziet nelatgaliete, jo viņa saka ro kaut kā dīvē. Bet varbūt tas ir kaut kāds vēl viens dialekts, bet varbūt. Auga rūžeņa. Rūžeņa. Mēs arī mācamies šeit. Sorkonā dorsā. Turbūt gribu nodziedāt. Nā, paldies, es viss jau. Ok, tātad pirmais mums ir Eikāg, un pēc tam mums ir JJ Lush. Tad klausāmies Eikāga versiju šim samplam. Nav tās gaļas. Es tagad visu laiku gribu teikt, trūks gaļas no tos tāgi. Man tā patīk tas izteiciens, bet trūka nebija. Nu, man liekas, nebija tas riktīgais sitiens. Žēl, ka mums nav uz vietas tas beatmakers. Es viņam pajautātu, kā no tāda, man bija sajūta, ka es tādā tā kā rock koncertā sākas. Ok, un pēc tam ir pilnīgi cits vibes, un mēs izejam no ezera. Ezerā malā, un tad sākas cits trips, un tur izklausās, ka cilvēks īsti ir eksperimentējis ļoti daudz, bet īsti nevar saprast, kuru stilu un kā viņš vēlējās. Mm-hmm. Bet ir radoši piegājis, un tas ir pluspunkts. Jā, bišķiņ nevar neko saprast.
Es vēlāk vēl kaut ko pateikšu. Ok. Bruno. Man patīk, ka tas, ka samples ir tāds netīrs uztaisīts nedaudz. Tas man patika forši. Patika, jā, tas roķīgais kaut kāds vaibiņš pašā sākumā ar tām bungām vispārējo. Un par to otru pusi, es nezinu, es tur baigi, varbūt tās mūgai šoreiz nepiekritīšu. Par to, ka viņš centies, varbūt tās viss ir izdarīt, es domāju, ka varbūt tās viņš gribēja nomainīt mūdu, tā kā viņš grib tajā, zini, cik ir dot minūte, ka, ka viņš minūtē varbūt tās grib tur kaut ko laust to beat un kaut kā tam līdzīgi varbūt tās. Bet interesanti, kas būs otrs, pagaidām neko, es nevaru pateikt, šitas bija labs vai slikts, bija pagaidām grūti bez otrā, un tad noklausamies otru, un tad jau, man liekas, būs arī vieglāk izvērtēt. Šis ir J.J. Lush. Tagad ir vieglāk novērtēt. Nē, tas pēdējā reļa, kur viņš tur un tas sākās tas pēdējais drops, tas bija interesanti. Man patika. Šitais man patika pēc dinamikas labāk nekā iepriekšējais. Patika. Tāds motivējoši izklausījās, ne? Tāds inspirational. Viņam bija tāda riktīga emocija. Jo no paša sākuma. Viņš uzreiz sākās tāds. Jā, un man arī patīk, ka tas intro ar tiem klapiem, līdz ar to tev liek, viņš jau galvu, jau zin, kā jau kustināt pašā sākumā. Jā, tieši dinamikas ziņā, man liekas, šis beats vairāk tā kā kāmītis skrien savā ikdienu skrējienu lietās un spriekšu. Jā. Un tur dzird to, ka viņš iet uz priekšu pirmajā nedaudz trūka. Tur momenti bija, ka tā... Ai, kas tur notika? Bet šajā, jā, labi, ka ir tik labas austiņas, ļoti labi dzirdu arī atšķirību nedaudz. Kā skan viens beats un kā skan otrs, jā. Jā, uzreiz arī tā pilnumziņā. Jā, man patika, kā vokālam ir uzpičots. Jā, uzpičots. Un man patika tas, ka tas beats ir nedaudz minorīgs. Un tad ir tā nedaudz nopietnība. Un kaut kas nopietnas notiek. Un kaut kas nopietnas arī uz šādiem bitiem jāraksta. Paldies! Super! Jā, man... Es negribu teikt favorīt. Šis, man liekas, ir viens no vienīgi tādiem tiešām mīļākiem bitiem, kas šo cilpacīņās vispār ir bijis mums šeit. Tā uzreiz no pirmā sekundes tā atmosfēra, tas beat drops, viņš bija kompleksains, bet tur nekas negāja tā pretrunā, tur viss bija tāds harmonisks. Jā, tas bungas arī kā neritmisks ir, jā. Bet speciāli. Tā kā, bet kaut kas tur ir. Jā, man no sākuma bija tāds, wow, kas notiek, kāpēc tā, un pēc tam es vienkārši klausos, un ka tu, ka sēdi mierīgi, mēs visu izdarījām. Un tad es, okay, skan, viss labi. Nevajag satraukties. Ok, iesim uz mūsu šīs dienas pēdējo raundu un tad arī noskaidrosim, kurš no Eikāgu un J.J. Lush dosies uz pusfinālu. Otrais rauns. Steigā sevi vien tērē, kur gan paliek laiks sev un tev, viss garacīm skrien.
Es reāls. Yeah. Kādreiz rakstīja mūziku? Ne? Kādreiz būtu rakstīja? tā ir mūzika. esi reāls. Šis varētu būt ļoti interesanti. Jā, ok. Klausīsimies pirmo bītu no EKG. Man liekas, ir jādod pluspunktu par daudzveidību. Rock mūzika un house vai techno. Daudzveidība viņam ir. Tas gan, kā jums šis no EKG? Man ļoti patika viss. Super. Man patika ļoti abas puses. Bet man ļoti nepatīk, ka pičo vīriešu balsis tik smalkā balstiņā. Tieši šajā raidījumā es sapratu, ka vīriešu balsis, jā, es sapratu, kāpēc man nepatīk šādi bīti, kur šādi dara, jo kad balss ir nopičota varbūt nedaudz, tā kā mums bija Rūžiņā otrajam beatmakeram. Un tur viss kārtībā, bet vīriešu balsis lūdzu netaisiet. Esi reāls, nu priekškam, vīrieši, lai paliek vīrieši. Man gan netraucē nopičotā balss, man kaut kā. Kāpēc viņš pičoja, tur tas bija ļoti, man liekas, forši, ka viņš to izdarīja tādā ziņā. Es saprotu, tev to nepatika par to, bet... Tā nav nepatika, tā tāda nedaudz skabarga. Tā ir atklāta nostāja. nedaudz skabarga cīt, bet tā nepatika ļoti tā. Grūzi sacīt. Galvenais jautājums, jā. Jā, tas gan, jā. Nē, man netraucēja, nav tā, ka es riktīgi redzu. Let's go, visi vīrieši balsi pičojam. Bet man patika pēc dinamikas, forši. Atkal viņš ir uztaisījis divās daļās. Ka ir kaut kas dažāds no... ātrumu un skaņām, kas ir bītā, un tas arī ir forši. Ko vēl var pateikt? Pagaidām jāklausās atkal otrs. Ot šitajā debatlā tur tā dzirdi to pirmo, un tev baigi maz ko teikt. Nu jā, jo ja tev ir jādzird otrs, lai saprast, ar ko tad ir jāsalīdzina. Un tad aiziet. Šīs dienas pēdējais beats, J.J. Lush. Es pareizi sapratu, viņš paņēma, man liekas, no pagājušās reizes, kad viņš bija no šejienes. Man liekas, tas ir no šejienes. Tas producer tags. Viņš arī pirmais, kas ir paņēmis savu producer tagu. Sorry, vēlreiz, kā to Džeku sauc? Man liek, J.J. Lush. Vai arī īstajā vārdā Jānis Jačmenkins. Nu, šitais, man liekas, ir beats, kas ir dar beat battle'am.
Jā. Tā kā kaut kā tāda mūda un tā, tur it kā ir gan tas ātrums, dinamika un vispārējais, bet tur arī es jūtu kaut kādu, nu, tā kā stilu, svēgu un nedaudz arī niknumu, raksturu, vai ne, tajā bītā. Un laikam vat šitādu vaibu es arī gaidu uz beat battle'iem. Man patika. Varbūt es varēju vairāk paspēlēties ar... Bet kaut gan nē, es tagad aizpildēju kaut kur pašā sākumā jau bija, es gribēju teikt, ka varēju vairāk paspēlēties ar vokālu, nu, samplu, bet pašā sākumā jau bija tā kā intro, tur viņš bija izmantojis, tā kā viņš jau es tagad pats kaut ko tur, pats savā galvā kaut ko. Kaut kā tā, jā, man patika, man šitais labāk patika nekā otrā, nekā pirmais. Jā, man ļoti patika, ka ir tas vidusceļš, nav tīri tā jaunā bunga, kas ir parasti, šeit ir kaut kas no tā un no tā tāds vidusceļš atrasts. Mm-hmm. Un, protams, kvalitāte, dziļums bija tā, un grūvs ir, bet Džeki, ja battles beat, mums vajag gaļu. Mums vajag gaļu. Tas gan, jā. Sākumā nebija kaut kas šeit no beatboxa, šeit jau iet uz to pusi, beatboxa? Bet... Jā, nebija. Es dzirdēju tās balses, nu, tās ielpas, tās... Jā, tāpēc arī man likās, ka varbūt tas viņš kaut, kaut, kaut ko tur ir iespēlējis iekšā. Nu, man liekas, J.J. Lush, man patīk tas, ka tie beat ir tik komplekti, nu, viņi ir tik, tā teikt... sarežģīti veidot, ka tu vienreiz noklausoties, tu pat nesaproti līdz galam visu, kas notiek. Jā, tur nav četri cēliņi, zin, nē, tur ir vairākas reizes jāklausās, un man liekas, tu katru reizi atklās kaut ko jaunu, kas ir riktīgi forši, un tas priecē, ka tā ir. Mēs esam noklausījušies visus. Jums ir uzvarētājs no J.J. Lush un A.K.A.G. Mana balsēs ir J.J. Lush. Apsveic tev, Vešukiņ. Kā viņa sauca? J.J. Lush. Es šeit atcerēšos to. Acīm redzami, mēs dzirdam, kā ir tā, kā viņš ir. To arī klausītāji dzird, kad šeit beigās mēs dzirdam veselu, jau kārtīgu bītu. Nu, kas vēl, kas gaļa. Velk. Un es teiks, bet normāla gaļa, jā, mēs dabūjam gaļu. Labāk par malto gaļu. Jā. Sī. J.J. Lush, tu izglābi šito raidījumu, ieliek šito tagā uz pusfinālu. J.J. Lush, es apsveicu, tev ir trīs balsts, apsveicam J.J. Lush un arī Out of Stock ar tikšanu pusfinālā. Mauč. Paldies, ka skatījies Cilvciņas, ja tu gribi redzēt, kā mums veicās pagājušajā nedēļā, klikšķini šeit, un ja tu gribi redzēt, kā mums veicās nākamnedēļ, klikšķini šeit.